Pēc 5 minūtēm Šveicē, Lozannā, jāsākas īpašai preses konferencē, kurā Starptautiskās olimpiskās komitejas prezidents Tomas Bachs paziņos lēmumu par Krievijas izlases dalību drīzumā gaidāmajās ziemas olimpiskajās spēlēs Pjončhanā. Iespējams, ka dopinga skandāla dēļ Krievijas sportisti tajās piedalīties nevarēs, bet varbūt varēs, bet tikai ar īpašiem nosacījumiem. Speciālā soka komisija mēnešiem ilgi ir pētījusi to, kā Krievija valstiskā līmenī slēpusi dopinga lietošanu un tāpēc virknēji sportistu atņemtas Soči olimpisko spēļu medaļas arī augstākā kaluma. Visu šo dienu Lozanā īpašā sēdē pulcējas soka izpildu komiteja, tie ir 15 cilvēki, kuri pārstāv dažādas valstis un no kuru lēmuma būs atkarīga Krievijas līdzdalība Dienvidkorejas spēlēs. Vismaz 8 cilvēkiem jānobalso par, lai Krievijai liektu dalību 2018. Gada ziemas olimpiskajās spēlēs. Pagaidām droši zināms bija vien 5 šādu cilvēku viedoklis, bet par 7 izpildu komitejas locekļiem nav zināms, kā viņi var nobalsot. To skaitā ir gan pats soka prezidents Bachs, gan arī, piemēram, pazīstamais Ukrainas kārtslēcējs Sergejs Bubka. Notikumiem Lozannā sako mūsu filmēšanas grupa un sporta ziņu kolēģis Andris Auziņš panorāmas laikā pievienosies tiešraidē un ziņos par Starptautiskās olimpiskās komitejas lēmumu.